Re, viss ēters ir te! Ļoti īpašs notikums ir Rīgas zooloģiskajā dārzā. Jā, nu var teikt, mūsu rīcībā ir nonākušas unikālas fotogrāfijas no zooloģiskā dārza, kur redzams vienredzes. Ziemeļbriedis. Tomēr ziemeļbriedis Elmo neilgi pirms otrā raga nomešanas, kas notika vakar pulksten 16.52. Un mēs esam sazinājušies ar Aneti Bilzāni, Rīgas Nacionālā zooloģiskā dārza valdes locekli. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Jā, kas noticis par nakti? Vai briedis varbūt vairs arī pat nav vienredzes? Mums ir noticis brīnišķīgs pasakains notikums, jo pirmo reizi decembra sākumā, pašā ziemas nakša sākumā, Elmo ne tikai ir šķīries no pirmā raga, bet šonakt tieši tā viņš ir atstājis savā aplokā arī otru ragu. Un tagad jūs neticēsiet, viņš nevis bēdīgi staigā riņģī, bet ārkārtīgi priecīgi skatās, kur gan ir viņa brokastis, jo viņš ir kļuvis daudz, daudz vieglāk. Par cik kilogramiem? Nu, te nu es jums teikšu tā. Es negribu atklāt šo noslēpumu, jo katru dienu 18.45. vakarā ziemas nakšu ietvaros Elmo ēd savas vakariņas, kuras var vērot arī visi mūsu ziemas nakšu apmeklētāji. Un šīs vakariņas ir īstie Somijas ķērpi. Tad, nu, lūk, katram ir iespēja būt par šo vakariņu īpašajiem dāvinātājiem. Vajag tikai ieskatīties mūsu mājaslapā. Un tad, ja jūs tur ieskatīsieties un ieraudzīsiet to, ka mēs esam gatavi šogad kādam no jums uzdāvināt Elmo ragus, tad jūs sapratīsiet, kas jums ir jādara. Nu, ko, bet skaidrs, ka Elmo... Varbūt, lai labāk paliek zooloģiskajā dārzā. Bet Elmo noteikti ilgi bez ragiem, tā teikt, nepaliks un jau drīz sāks audzēt jaunus, vai ne? Jā, un Elmo kopā ar savām meiterēm, ar Līni, Kaulu, Freju un šogad dzimušo arī Leā, ir tādā metamorfožu stadijā, kurā ļoti, ļoti drīz jau tur parādīsies mazie radiņi un tie, kas šobrīd ziemas nakšu laikā nāk mums apskatīt, tie redzēs, kā īsti viņiem tur sokas, kā viņi uzved šobrīd šādā īpašā katram briedim īpašā situācijā. Nu, ko tas noteikti ir tāds skats, ko ir vērts redzēt, un tāpēc jau es atvainojos, vairāk ir labi aiziet vakarstundās pastiegāties. Jā, pilnīgi noteikti. Jā, un es domāju, arī šis aicinājums būt par šo vakariņu, varētu teikt, dalībnieku vai pat nodrošinātāji arī ir vērā ņemams, jo tieši tā, nu, tāds īpašam dabas procesam būt par vērotāju un to visu redzēt savām acīm, protams, vienmēr ir interesanti. Anete Bilzāne no Rīgas zooloģiskā dārza bija mūsu saruna biedra. Paldies un sveicien Elmo! Paldies! Paldies! Jums liels ļoti gaidīsim ziemas.